saulriešu naktī, kamēr saule apkūtās, gaisu un ūdeni, uguns un zemi laulības spēkā dalījās, vīri un puiši, meitas un sievas laulības spēku pasmēlās. Pirtī gāja, rūdzos skrēja, gadu skaitu nešķiroja.
līdz mirkļiem visām labībām jābūt zem jumta un dārziem un logiem. Vasaras beigās un rudens sākumā īpaša vieta ir ar labības pļaušanu saistītiem rituāliem. Pļaušanas darbus beidzot, svarīgākais pļāvēju uzdevums pie jumta uzdīšana. Vārdam jumis latviešu valodā ir divas nozīmes. Pirmā, par jumi sauc divas vārdus uz vienu salmu, divas rīvsku kodolus vienā čaumelā, tāpat kopā saugušas sēnes, ābolus un dārzeņus. Jumis latviešu priekšstatos ir lauku dievība un auglības iemiesojums. Rudzu vai linu pēdējo kūru sapina vainagā vai pīnē un ar lielu godu pārnes mainās un atdod saimniecē, kas to uzglabā goda vietā līdz jaunai sējai. Ļaušana, pulšana un jumja ķeršana ir saistītas ar kopēm, ar talkām. Sucks in me.